Mēs visi redzam, ka milzīgos tempos pieaug energoresursu cenas - degviela, gāze, elektrība. Un padomājiet, vai šī ir dabiski radusies ekonomiskā krīze, vai tā tiek radīta mākslīgi, lai ieviestu revolūciju. To revolūciju, ko Švābs sauc par 4. Industriālo revolūciju, jeb lielo resetu. Ukrainā notiek karš, tur mirst cilvēki. Bet vai griezti nosakām? Mūsu sekas ir tas, ka mums ir vienkārši dārgāk viss maksā. Tas nav nekas pret to, kas ir Ukrainā, un dārgāk viss maksā. Uzreiz ir jāsaprot, kāds tad ir galīgais mērķis. Un tas ir atrodams 20. Gada noplūdušajā Kanādas valdības epos sarakstē, kur plāns ir novest cilvēkus līdz galējai nabadzībai. Un tad apmaiņā pret digitālo ID, vakcinācijas plānu un esošo īpašumu atņemšanu piedāvāt garantēto ikmēnešu ienākumu. Jāsaka gan, ka vārds piedāvāt šeit nav īsti vietā. Ja saucam lietas īstajos vārdos, tad ar šantāžu atņemt īpašumu, piespiest saņemt daudzkārtēju vakcināciju un digitālo verdzību pretim atmetot garantēto ienākumu. Tātad iztiks nauda, digitāli kontrolētā vērga iztiks graši. Ar to tad arī cilvēces spēle beigtos. Ka tiem neitiecīgi tiktu sniegt attiecīgie pabalsti. Nevis visiem pēc Leikānas principa, bet gan tiem, kam tas ir patiešām vajadzīgs. This concept is called a Universal Basic Income, or UBI, and it's nothing less than the most ambitious social policy of our times. Cilvēks tiek iemānīts digitālajās važās, iestājas totāla atkarība un darbs vai eksistence par vēderu tiesu. Tieši tāds ir viņa mērķis. Kad tas tiks sasniegts, tad krīzes, kari, pandēmijas beigsies. Davos oligārhi mums atklāti saka, ka krīzes ir veids, kā iespējams pārveidot sabiedrību. Jo tikai krīzes situācijā var attaisnot cilvēku tiesību īpašumu atņemšanu. Normālā situācijā būtu daudz lielāka cilvēku pretestība. Šobrīd ir ļaunprātīgi organizēts enerģijas cenu pieaugums, un globālisti vienkārši izsūk neatlikušos līdzekļus no mūsu kabatām, savās kabatās. Jūs pareizi teicāt, tā ir cena par mūsu brīvību. Mēs to maksājam eirās, Ukraiņa to maksā ar asinīm. Jūs varbūt teiksiet, kāds izdevīgums sagraut esošo tirgu, viņu paši nopelna, taču mazāk šobrīd. Pirmkārt, pati globālistu elite nenopelna mazāk, viņa turība īpaši pieaugusi tieši pandēmijas laikā. The pandemic has been a billionaire bonanza because the 10 richest men have doubled their income in the last 2 years. So that accumulation at the top is that in contrast with the majority of the 99% of humanity being worse off as a result of the pandemic. Un pat ja atsevišķās sfērās viņi tiešām kaut ko zaudē, tad tas taču ir neliels ieguldījums nākotnes milzu peļņas vārdā. Vēlreiz, kas ir visienesīgākais bizness? Kas nes vislielāko peļņu? Ne dārgmetāli, ne ieroču, pat ne narkotikas. Visienesīgākais bizness ir verdzība. Un 4. Industriālā revolūcija ir visas cilvēces digitālā verdzība. We tend to forget that we are in the midst of the fourth industrial revolution. Visus to iet, viņi plāno pāriet uz bezskaidro naudu un izveidot vienotu digitālo identitāti. Kur koncentrētos tavs e-paraksts, vienīgais naudas maciņš, sociālie kredīti punkti, vakcinācijas pasīte, un visas formalitātes. Un tas viss būtu vienā digitālajā ID. Ja tu slikti uzvedīsies, tu atslēdz. Tu vairs neesi. Tev var šantažēt, kā grib, kad grib un cik ilgi grib. Tā izpaudīsies digitālā verdzība. Ko darīt? Padomā, kā tu vari kļūt autonoms no šīs aizejošās sistēmas. Veidojam un apvienojamies kopienās. Ir nepieciešama barter sistēma, kur būtu iespējams apmainīties ar precēm un pakalpojumiem. Ārpus šīs noziedzīgās sistēmas. Kādas ir tavas idejas? Ir laiks rīkoties. Notiks tas pats, kas ar visām cenām. Viņas pieaugs, jo nav nekāda iemesla. Pašlaik domāt, ka viņas nepieaugs. Nav nekādu variantu, ka kaut kas paliks lētāks. Vidējais kāpums būs reizes divas reizes.
gada beigas, kaut kur gada sākums, ka tās varētu būt divas reizes. History is truly at a turning point.